koncerts tavās mājās viena klikšķa attālumā. Liepājas koncerts zāle Lielais dzinters atklāja jaunu digitālo platformu digitalaisdzinters.lv. Platformā kultūrmīļi varēs baudīt augstvērtīgu koncertu tiešraides un ierakstus neatkarīgi no atrašanās vietas. Koncertu platformu atklāsim jau 4. martā, 2019. ar īpašu notikumu tiešraidē Liepājas Starptautiskā zvaigžņu festivāla 30. Sezonas atklāšanas koncertu. Svētku programmā tiksimies ar Liepājas simfonisko orķestri un izcilajiem latviešu solistiem – ērģelnieci Ivetu Apkalnu, flautisti Ditu Krenbergu un pianistu Reini Zariņu. Ienāc digitālajā dzinterā!